Pirms svētku nedēļa pilsētā noritēja gatavojoties gaidāmajai lielajai talkai. Skolēni tajā piedalījās jau darba dienu laikā, bet darba kolektīvi, sabiedriskās organizācijas, kā arī ģimenes, novāca pilsētas teritorijas piekdien un sestdien. Gribētāju sakārtot vietu, kurā dzīvojam, šogad bija daudz. Daugavpilī talkā piedalījās vairāk nekā 1500 cilvēku, kurus apvieno 99 kolektīvi. Tika sakārtotas 146 vietas pilsētas teritorijā. Daugavpils pilsētas domes darbinieki kopa Daugavas krastu, posmā no siltumstacijas līdz uzņēmumam Daugavpils ūdens. Gružu savāca daudz. Ieplānoto 100 maisu nepietika, nācās operatīvi pievest. To, ko mēs šodien redzējam, to daram mēs. Mēs visi kopā. Tie, kā dzīvo mums Daugavpilī. Piedaloties talkā saproti, ka sodu sankciju pastiprināšana par atkritumu apsaimniekošanas noteikumu neievērošanu ir vienkārši nepieciešama. Administratīvā komisija vajag padomāt tālāk, cik tagad būs soda nauda. Mums tagad ir 75 līdz 1000. Administratīvās komisijas priekšsēdētāja Ruta Velika bija nepatīkami pārsteigta, ieraugot savākto gružu daudzumu. Tagad noteikumu pārkāpēji nevarēs atpirkties ar minimālo sodu par pilsētas teritorijas piesārņošanu. Šodien redzētais, principā, burtiski 5 minūšu laikā mums visiem domas darbiniekiem ir pilni maisi, un es uzskatu, ka tas ir nepieņemami kultūrālā sabiedrībā, tas nav pieņemami sabiedrībā, kurā mēs visi dzīvojam, un es uzskatu, ka, protams, mēs šīs personas, kuras tiks nokirtas pie atkritumu izmešanas dabā, mēs arī noteikti arī sodosim atbilstoši tam, ko mēs redzam, jo es uzskatu, ka tas ir ļoti būtisks normatīvo aktu pārkāpums, vides pārkāpums, jā, un es uzskatu, ka vajag obligāti sodīt un diezgan stingri šīs personas. Un ko gan tikai nesavāca šajā reizē Daugavas krastā? Vecās automobiļu riepas un televizorus, plastikāta pudeles, papīru un vecas lupatas, sarūsējušas konservu buņģes un polietilēna maisus, vecas mēbeles un savu laiku nokalpojušās automobiļu detaļas. Tas viss piesārņo apkārtējo vidi un nokļūst upē. Atzīsim, ka Latvijas simtgadē mēs tā arī nepadarījām mūsu seno labo Daugavpili par vistīrāko un zaļāko pilsētu valstī. Vai tiešām tikai naudas sodi motivē nemēslot tur, kur dzīvojam? Sižetu sagatavoja Daugavpils domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas speciālisti.